Re, viss ēters ir te! Igaunijas neatkarības galvenais arhitekts. Tā tiek vērtēts bijušā Igaunijas tautas frontes līdera Edgara Savisāra nozīmīgais veikums savas valsts labā. Igaunija šodien izvadīja Edgara Savisāra pēdējā gaitā. Viņš devās mūžībā 72 gadu vecumā. Vairāk stāst Odita Krenberga. Igaunija no Edgara Savisāra atvadījās valsts rīkotā bēru ceremonijā, tā izrādot viņam īpašu cieņu. Vispirms tas bija klusuma brīdis neatkarības atjaunotājiem ļoti simboliskā vietā – Tallinā pie televīzijas torņa, kur Savisāram 1991. Gadā izdevās kliedēt konfliktu ar padomu desantniekiem. Tolaik šāds ar Igaunijas neatkarības atjaunošanas ideāliem, ar vēsturnieka diplomu kabatā un zināšanām ekonomikā, Savisārs kļuva par vienu no Igaunijas tautas frontes dibinātājiem un bija idejas autors daudzviet pasaulē vēlāk apbrīnotajai akcijai Baltijas ceļš, kad ap 2 miljoni Latvijas, Lietuvas un Igaunijas iedzīvotāju sadodoties rokās izveidoja aptuveni 700 km garu dzīvo ķēdi, tā nevardarbīgā veidā pieprasot padomju okupācijas varas atkāpšanos. To kā īpaši nozīmīgi izceļ Dainis Īvāns, kurš kopš atmodas laikiem draudzējies ar Savisāru un šodien bija arī bērēs. Jāsaka, ka šajā gadā ir aizgājuši divi varbūt tādi ievērojami politiķi, kuriem bija nozīme Baltijas neatkarības atgūšanā un Latvijas tālākajos likteņos. Viens ir Gorbačovs, bet man šķiet, ka šajos padomju savienības demontāžas procesos daudz lielāka nozīme Edgaram Savisāram, viņa strateģiskai domāšanai, ja, kuras varētu salīdzināt ar vēstures analoģiju, varat Winstonu Čerčilu. Savisārs par politiku esot interesējies līdz pat mūža galam. Viņa garā politiskā karjera bija pretruma pilna. Viņš ir bijis gan premjers, gan iekšlietu un ekonomikas ministrs, gan Tallinas mērs, arī vainots korupcijā, kur gan pierādījums tiesa neatzina. Savisārs ir izpelnījies arī pārmetumus, ka viņa vadītā centra partija ir prokrieviska. Viena no Savisāra tuvākajām līdzgaitniecēm, Marju Lauristina, gan izteikusies, ka igauņiem jālūdz Dievs un jāsaka paldies Savisāram, ka Igaunija nav bijis nevienas Krievu partijas. Jo Igaunijas centra partija bija tā, kas pamanīja vienu elektorāta daļu, kas var būt pat naidīga Igaunijai, un viņš faktiski virzīja savu politiku tā, lai šī daļa balsot par to viņa Igaunijas centra partiju, un tur nav bijis ne Krievu savienības, ne saskaņas, ne kaut kādas vēl citādas partijas, kuru nu, tāda prokramliskā nostāja ir pilnīgi nepārprotama. Koncertzāles Estonija ēkā bija dot iespēja atnākt atvadīties sabiedrības pārstāvjiem un stāvējusi gara rinda, lai parakstītos piemiņas grāmatā. Kā prognozējas tagadējais Tallinas mērs, objektīvu vērtējumu Savisāra paveiktajam varēs sagaidīt tikai pēc 20 vai pat 50 gadiem. Krenberga, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.